Tagad. Es tagad pastāstīšu par bioreaktoru atjaunotu vadību. Par to, kas ir bioreaktors sandis, tikko pastāstīju nedaudz. Šādi izskatās arī mūsu bioreaktors, kas atrodas mūsu laboratorijā. Un arī tieši uz viņiem mēs arī eksperimentējam. Tātad parasti laboratorijas, kā var redzēt šajā bildi, nav daudz vietas. Visi aizņemt arī visādām materiālām kaut kādiem. Bet fermentācijas procesa laikā nu, jāatrodas vienam, diviem cilvēkiem laboratorijā arī. Piemēram, viens tas var būt laborants, kurš taisa visus eksperimentus, un otram būtu jābūt ekspertam, kurš arī pārzina šo procesu un arī dot kaut kādus ieteikumus, ko tur tieši ir jādara. Kā Sandis arī pateica par šo bioreaktoru un kādas viņam ir iekartas, un līdz ar to mums jāsako visiem četriem sensoramērījiem, tas ir par putu temperatūras pH un PO2 mērījumiem, un arī jāsako līdzi pumpju stāvokļiem. Bet eksperts, kurš to visu pārzina, var neatrasties tā konkrētā laboratorija. Viņš var būt, piemēram, lidājuma kavējuma dēļ paliek kaut kur siltajā zemes un neatbraukt uz to fermentācijas laiku. Vai arī kaut kur citur pavadīt savu laiku fermentācijas laika. Vai arī vienkārši atrast sabiedriskajā transportā. Un problēma ar to, ka var arī atalināti kaut ko vadīt, bet lielākoties visas sistēmas, kuras šobrīd tiek piedāvātas, viņas ir desktop varianti, tāpēc jāizmanto to portatīvās vai personālās dators, un ar viņam var piesauktas internetam. Bet nu, tā ir problēma, ka nu, jābūt kaut kāda tāpat telpa, kur jāsaša un jābūt kādu pie datora. Iespēja, kā to var izdarīt bez tā, ir attālināta vadība. Bet kāda tā attālināta varētu būt? Varbūt šāda, vai arī kaut kāda šāda. Bet problēma ir tāda, ka mums tāpat ir jāredz, ko mēs vadām. Un līdz ar to šādas realizācija mums nedar. Un to, ko mēs izstrādājam un piedāvājam, ir šāda tā bioreaktora vadība. Tātad viņa pati šo sistēmu var izmantot jeb kādu telefonu, vai arī netbuku, vai laptopu, vai personālu datoru. Un viņa pati izvēlas, kāda veida atavot šo sistēmu. Piemēram, kreisā atavē redzam smartphones ar lielu ekrānu, un tur sistēma atavās pilnīgi. Atavā pa labi ir vecs Nokia telefons, kurām izskritspēja nav tik lielā, līdz ar to tur tiek atavots tikai tekstā veidā. Tā. Ar ko šī sistēma ir laba un atšķiras no konkurentiem? Kā jau teica, konkurenta pārsvarā ir tikai desktop variants, ka ir aplikācija, kuru var izmantot konkrētu datoru, vai arī viena kompānija piedāvā arī aplikāciju priekš iPhone'iem. Bet tāpat šo aplikāciju jāuzinstalē un arī var lietot caur internetu vadīt šo bioreaktoru. Mūsu sistēmā ir neatkarīga no platformām, var izmantot viņiem strādāt caur jebkuru webbrauzeri, tad ja jūsu telefons atbalsta kaut kādu internetu iespējas, tad jūs varat pieslēgties un vadīt šo sistēmu. Un kā tas tika realizēts? Tad kopumā šajā sistēmā piedalās 7 elementi. Pirmā tas ir pats bioreaktors, dators, kurš ir piesaukt bioreaktoram, attālināti klienti, tas būtu šajā gadiem ir telefons, aplikācija, kurā nolasa datus no bioreaktora kontrolējā databāze, kuras šie dati tiek saglabāti web servers, uz kuru griežas web aplikācija, un kriptēta savienojums vai pasargātas no datu nozakšanas. Jo industriālās procesi tas ir ļoti svarīgi, ja jums eksperimenti izmaksā ļoti dārgi, ja kāds konkurents nozakš jūsu datus, jūsu eksperimentu datus, tas var izmaksāt jums ļoti daudz. Tātad mēs izvēlējāmies vairākas sistēmas, apskatījām vairākas sistēmas, kā var uztaisīt šo sistēmu. Tas ir vienkāršākais variants, kad ir viens dators, uz datoru uzinstalēt aplikāciju, databāzi un web serveris, un izmantot šo datoru arī visa sistēma strādā. Nākamā iespēja, kad katram bioreaktoram ir savs dators, ja šie bioreaktori ir sadalīti geografiski, un katram ir uzinstalēta aplikācija un ir
vēl viens atsevišķs dators, kurā atrodas datubāze un web servers. Trešais variants, kad uz konkrētā datora, pie kura ir piesaka bioreaktors, stāv datubāze, un atsevišķi datori ir web servers, kurš var griezties pie kuras no datubāzēm. Vēl viens variants, kad mums ir vēl datubāze un web servers vēl sadalīt atšķirīgas datoras. Bet tas viss, jā, nu, pēdējais variants, kad ir tas pats viens dators, kurā stāv aplikācija, datubāze un web servers, bet viņš ir atdalīts no bioreaktora izmantojot Modbus protokolu. Tas ir varbūt vienas telpas ietvaros, vienas sekas ietvaros, bet nu, tāpat tas nav pārāk kārtīgi, jo jāvelk kabelis, nu, garš kabelis, kā piesakta šo iekārtu. Tāpēc mēs izvēlējāmies šo vienkāršāko variantu. Protams, viņam var būt daudz dažādas modifikācijas, bet nu, mūsu gadījumā mums ir viens dators, kurš piesaka bioreaktoru un uz kura stāv arī aplikācija, datubāze un web serveris. Tātad mēs izmantojam to pašu bioreaktoru Bio3, personāla datoru, aplikāciju, kura tika uzrakstīta C# valodā un kurā nolasa datus no bioreaktora kontrolera caur Modbus protokolu databāzi, mūsu gadījumā PostgreSQL, web serveris, Apache un PHP aplikācija. Un atjaunotās klients, nu, tas var būt jebkuru mobilā iekārtā. Un arī mēs izmantojam SSL kriptēto savienojumu. Un tad rezultātā šī sistēma, viņa ir alternatīva, kom jau tiek piedāvātam tirgus sistēmam, bet tā ir daudz ērtāka lietošana un arī daudz platformu sistēma. Bet šobrīd ir izstrādāta tikai monitoringa sistēma, kurā ļauj skatīties, kā notiek šis process. Un turpmāk mums ir mērķis izveidot arī vadības sistēmu, lai varētu no tas mobilās iekartas vadīt to procesu, iesākt, izsākt kā kādas iekartas un tā tālāk. Bet paldies. Vai ir kādi jautājumi? Saviem darbiem. Šo būs publikācija, ja? Jā. Tad jūs sagatavojat publikāciju.